Re, viss ēters ir te! Aizkraukus novada Secas pagasta un daļa Jaunjelgavas iedzīvotāju jau divus mēnešus palikuši bez sava ģimenes ārsta. Tas ir izmisums, saka vietējie. Lai gan pašvaldība piedāvā dažādus papildu labumus, neviens jaunais ārsts vakancē nav atsaucies. Arī Nacionālā veselības dienesta ārstu gaidīšanas sarakstā uz Aizkraukus novadu nav reģistrēts neviens ģimenes ārsts. Aizkrauklis novads Secas pagasta centrā tā saucamajā aptiekas mājā ilgus gadus darbojusies ģimenes ārsta prakse. Kopš rudens gan vienīgais medicīnas pakalpojums niedzējis Secē ir feldšera. 31 gadu strādājot par ārsta palīgu zināšanas esot uzkrāts, bet kopš ģimenes ārsta prakses vairs nav, pielietot tās vairs īsti nevar. Ar to, kad tās pilnvaras vairs jau nav tādas, jo pacientiem ir ģimenes ārsts, kas nozīmē, teiksim, uz analīzēm, uz izmeklējumiem. Es jūs varu paklausīt, es jūs varu izmērīt asinsspiedienu, es jums varu pulsu pateikt, cik jums ir uzliekot pulsometru. Ģimenes ārsti, kur līdz šim darbojās Secē un kur saprūpē bija arī kaimiņu pagasta stāprava cilvēki, ģimenes apstākļu dēļ pārcelsies uz Kurzemi uz Talsu novadu, līdzi paņemot arī savu medmāsu. Tā nu izremontētās telpas palikušas tukšas, bet cilvēki bez sava ģimenes ārsta. Elita stāsta, ka ar pirmajām problēmām sastapusies, kad apslimusi meita. Un biju gatava maksāt 35 eiro vizīte, bet ārsts bija ļoti cilvēcīgs un teica, nu zvaniet savai bijušai ģimenes ārstei, lai viņa to nosūtījumu uzraksta. Un es tad pazvanīju, atvainojos, viņa gan pateica, ka mēs visi esam atreģistrēti, bet uzrakstīja nosūtījumu. Pacienti varot pierakstīties pie Sālpils pagasta daktrītes Jēkabpils novadā vai arī meklēt sev ģimenes ārstu pilsētās. Lai nokļūtu uz Sālpilu, mēs varam apmēram 12. Izbraukt pus 4. Autobuss ir atpakaļ, bet tā ģimenes ārste, pie kuras mums piedāvā pāreģistrēties, viņa jau nedzīvo šosejas malā. Ja cilvēkam nav transporta, viņam tur vēl vairāki kilometri ir jāiet kājām, lai viņš nokļūtu pie ģimenes ārsta. Piemēram, uz otru pusi, ja mēs lūkojamies uz Aizkrauklis, tur visi ģimenes ārsta prakses ir pārpildītas. Sajūstamies aizmirsti un pamest, Secīši savākuši 120 parakstus un rakstījuši vēstuli gan domē, gan ministrijai, gan Nacionālajiem veselības dienestam. Tā sistēma valstī ir izveidota tāda, ka praktiski bez ģimenes ārsta tu nekur nevar tālāk tikt, visur vajag nosūtījumus. Tomēr jauni ārsti uz laukiem nesot pierunājumi, neraugoties uz pašvaldības piedāvātajiem labumiem. Stradiņu universitātē uz pārunām, tāpat kā mēs bija arī Valka ar līdzīgu problēmu, mēs rakstījām arī uz Latvijas universitāti piedāvājumus. Jaunjelgavā jau ir trīs istabu dzīvoklis. Mēs varētu sekt arī līdzīgi Skrīveros daram daļu no komunālajiem maksājumiem, kas viņiem ir jāmaksā. Diemžēl tas neinteresē jaunos ārstus, kas šogad beidz. Jaunjelgaviešiem gan situācija labāk, jo viņa nebija vienīgā ārsta pilsētā. Turklāt esot cerības, ka šogad jauns ģimenes ārsts būšot blakus esošajā Ogres novada Birzgalē, kas iespējams piekritīs parūpēties arī par kaimiņiem. Nacionālajā veselības dienestā norāda, ka ģimenes ārstu gaidīšanas sarakstā uz Aizkrauklis novada nav reģistrēts neviens ģimenes ārsts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.